Labrīt. Labrīt. Ja, nu jāsaka jau, ka faktiski kopš 2018. Gada ar tādu neapskaužamu regulāritāti ekonomika ir ietekmējuši ārējo apstākļu radītās krīzes. Protams, visi gaida, kad to vietā nenāks jaunas, bet nu, realitāte ir tāda, kāda ir. Kā ir patiesībā, nu, cik pamatīgi Latvijas ekonomika pēdējo gadu laikā ir tiešām spiesta uz leju un arī ietekmēta? Nu, tas spiediens tiešām ir bijis pamatīgs. Šobrīd ir divas galvenās problēmas. Viena ir ģeopolitika, karš, nedrošība, kas ietekmē investīcijas, kas ietekmē arī turismu Latvijā, kas ietekmē noteikti arī Latvijas iedzīvotāju vēlmi tērēt naudu. Un otra lielā problēma ir diezgan vāji eksporta tirgi, kas varbūt kopumā nav tā graujoši vāji, bet tieši segments, kas mums ir ļoti svarīgs, viss, kas ir saistīts ar celtniecību, ir diezgan vāji, jo pirms tam bija mājokļu tirgus pārkaršana, Un tagad mājokļu būvošana drīzāk samazinās līdz šim vēl mūsu eksporta tirgos. Izaicinājumi ir ļoti līdzīgi tiem, kas bija pirms pusgada, kad mēs arī šeit par to runājām. Vienīgais, kas varbūt atšķirās, ka šķiet, ka tie risinājumi tuvojās. Nu, par ģeopolitiku ārkārtīgi grūti spriest ir zināms, ka nu, notiek dažādas sarunas, tur ir ļoti nopietni spēki iesaistīti Ķīna, Indija, Eiropas spiež no dažādām pusēm. Bet runājot par ekonomiku, nu, ir redzams, ka kad procentu likums jau samazinās. To jūt Latvijas iedzīvotājs ar mazākiem kredītu maksājumiem un to jūt arī cilvēku eksporta tirgos. Tas vēl nav ietekmējis, ļoti radikāli ietekmējis investīciju apjoms, bet nu, tas agrivā vēl notiks. Un procentu likums turpinās samazināties diezgan straujā tempā. Jūs sakat, jā, ka šie risinājumi tuvojas dažus jau nu, uzskaitījāt. Kas vēl Latvijā var sekmēt ekonomikas izaugsmi? Kas vēl no tādām darbībām, ko patiesībā varam darīt? Nu, protams, ka ļoti daudz, kas ir atkarīgs arī no mums pašiem, un ilgākā laikā jau pamatā ir atkarīgs no mūsu pašiem investīcijām, cita veida darbībām pievienotās vērtības celšanai, un tad tie ārējie apstākļi, ārējās krīzes, nu, tad varbūt vienīgi faktors, kas mūs ar kaut kādu ilgtermiņu līniju šūpo augšā un lejā. Dažos pēdējos pāris gados tas spiediens bija tāds izteikt uz leju. Tiek daudz, kas darīts, teiksim, pagājušais gads jau bija ļoti labs investīcijām rūpniecībā, tās pieauga par 30%. Interesanti, ka šogad pirmajā pusē pret iepriekšējā gada pirmo pusi ir vēlreiz precīzi 30% pieaugums investīcijām apstrādes rūpniecībā. Jā, protams, arī celtniecības un iekārtu cenas ir cēlušās, bet ne tūlu tik strauji. Un tas nozīmē, ka par spīti visām grūtībām tomēr kaut kas tiek darīts, lai tā nākotne būtu labāka. Jūs teicāt, vājš eksports sākumā, tas nozīmē, ka nu, faktiski mūsu eksportētāji nebija gatavi tādai ģeopolitiskajai situācijai, vai tomēr tas tāds dažādu faktoru kopums? Eksportā droši vien vissvarīgākais bija varbūt nevis ģeopolitika, bet tieši eksporta tirgus vājums, jo īpaši mums interesējošos segmentos. Pirms tam bija preču eksportam bija ļoti labs periods. Pandēmija, kas sākās ar lielu izbīli, izvērtās par ļoti, ļoti labu periodu Latvijas preču eksportētājiem, jo īpaši kokapstrādātājiem. Viņi ļoti labi zināja, viņus brīdināja nozares vadība, banku ekonomisti, citi, ka tas tā neturpināsies mūžīgi. Bet, nu jā, tagad ir tas, par ko brīdināja. Pat, ja to iepriekš zināja, tas vienalga nav patīkami. Cedas krītās, apjoma krītās un nu, Tam droši vien varēja gatavoties, uzkrājot rezervus, spriežot pēc tā, ka par lieliem bankrotiem neziņo nozarē, tad acīm redzot, tas ir bijis darīts. Un tagad vienkārši atliek gaidīt, protams, arī investēt un gatavoties nākamajam izaugsmes ciklam, kas kaut kad būs. Un tas eksportam varētu būt kad? Kaut kad, ko tas samēram varētu nozīmēt? Domāju, ka šī gada beigās mēs nekādus nozīmīgus uzlabojumus nejutīsim. Šogad Latvijas apstrādes rūpniecība būs ar mīnus zīmi tās pārmaiņas. Nākamajā gadā droši vien pakāpenisks uzlabojums, bet ne ļoti straujā tempā. Straujāku eksporta pieaugumu un arī straujāku ekonomikas pieaugumu mēs sagaidītu tad attiecīgi aiznākamajā gadā. Nākamajā gadā jau uzlabojums, teiksim, šogad varētu būt IKP pieaugums orientējoši 0,5%, tikai nākamgad Latvijā ap 2%, Igaunijā procents mazāk, Lietuvā droši vien ka vairāk. Un 26. Gadā, aiznākamajā gadā, tad, ja nav kaut kāda jauna ārēja krīža, tad jau tas Latvijas ekonomikai varētu būt lūži labs gads. Tad daudz labas lietas varētu sakrist. Atlabuši eksporta tirgi, zemāks likums un to ietekmes patēriņu Latvijā un cerams, ka mierīgāk pasauli.
Tā sanāk, ka bieži arī saka, ka tad, kad ilgstoši vai kaut kādu laiku periodu tā ekonomika ir spiest uz leju, agrāk vai vēlāk tā tik tiešām uzplauks, tad jūs prognozes vairāk uz to aiznākamo gadu, kad nenoliedzami, ka tas beidzot arī varētu notikt. Mēs sagaidītu, ka nākamajā gadā pa ceturkšņiem droši vien, ka tā kāpnīte būs uz augšu. Bet tajā pašā laikā ir skaidrs, ka nākamais gads jau sāksies ar stipri nelielu IKP pieaugumu, kas varētu būt kaut kāds 1, kaut kas. Un ja gads ir sācies šādi, tad, nu, tad tā, tam uzlabojumam ir jāturpinās kādu laiku, lai mēs to redzētu gada kopējos skaitļos jau. Pēdējo nedēļu laikā dzirdam, ka tiks bremzēts vai pat iesaldēts algu kāpums. Ko tas var ekonomikai radīt? Ir skaidrs, ka ne Latvijas valsts budžets, ne Latvijas uzņēmumu budžeti nevar atļauties tādu algu kāpumu, kas bija pagājušajā gadā un šī gada pirmajā pusē. Kad, teiksim, sabiedriskajā sektorā algu kāpums bija 15%, kas ir, protams, ļoti jauki un patīkami. Ekonomikas izaugsmes gala mērķis gal galā ir augstāks dzīves līmenis, bet uz to jāiet tā prātīgi un pamazām. Un ir skaidrs, ka algu pieaugums bremzējās. Privātajā sektorā tas jau ir ļoti krasi piebremzējies un realitāte trūvojās arī valsts budžetam. Un tas nozīmē to, ka nākamgad algu pieaugums varētu būt daudz mazāks. Bija kādu laiku 2% skaitļi pat vidēji. Nākamgad varbūt 6-7%, bet tā kā inflācija joprojām būs ļoti neliela, tad tie 6-7% viņi nodrošinās reālo ienākumu pieaugumu. Tas joprojām būs pietiekami jūtams. Tad arī tas ir loģisks secinājums, loģisks solis šādu lēmumu pieņemot. Jā, tātad vien brīdi mums bija tā, tāds vāvers ritens, kur cenas strauji skrien augšā un tad algas dzenas pakaļ. Un ir skaidrs, ka Latvijas ekonomika nevar tādā tempā augt naudas izteiksmē. Reālais pieaugums bija lēns, bet naudas izteiksmē tā ir strauji pieaugusi. Tātad bija 30 biljardi 2000. Gads un tagad ir viss 40 IKP gadā. Un tādā tempā nevar turpināt. Un tālāk tas pieaugums būs jau daudz mazāks, varbūt pa 2-3 miljārdiem gadā. Un tas nozīmē, ka daudz lēnāk aug uzņēmumu apgrozījums, daudz lēnāk aug valsts budžeta ienākumi, un arī algām līdz ar to ir jāaug daudz lēnāk. Bet arī cenas augs daudz lēnāk. Preču cenas samazinās, šobrīd ir preču deflācija. Kopējais cenu līmenis ir praktiski nemainīgs no pagājušā gada aprīļa maija. Praktiski tur procentu desmitais uz vienu otru pusi. Pakalpojumu cenas aug, bet tur arī jau varētu būt bremzēšanās jau jūlijā un augustā pakalpojumu cenu pieaugums no mēneša uz mēnesi jau bija normalizējies. Vēl gada pirmajā pusē tas bija ļoti strauši. Divos mēnešos tas jau bija pilnīgi normāls. Nu, redzēsim, vai tas tā noturēsies, bet arī tur ir pazīmes, ka tas trakais skrējiens sāk bremzēties. Un ko tas nozīmē iedzīvotājiem par sabiedrības labklājību runājot? Tas nozīmē, ka varam mierīgāk uzelpot, vairāk atļauties? Tas nozīmē, ka jā, ka nebūs jāuztraucās par straujām cenu kāpumiem, ka atļauties noteikti varēs vairāk. Tas uzlabojums nebūs ļoti strauši. Tiešām pasaulē nav apstākļi, lai Latvijā ļoti strauši šobrīd daudz dzīves līmenis, bet kaut kāds progress būs.